ja komentēju spēli, tad man prieks principā bija pirmais, ka nostrādāja mūsu taktiku, jo nostrādāja gan maiņas, kas pastiprināja spēli, gan arī tas, ka nevar teikt, ka es ļoti apmienās biju pirmo puslaiku, mums bija tā diezgan stingra saruna arī pārtraukumā ar komandu. Ar komandu, jo, nu, principā pietrūk mazliet agresivitātes un arī tas gols mūsu vārtos, vārtu zaudējums bija no, uz līdzenas vietas aizsargu kļūda un spēlē par pret līderu starpā tādas kļūdas nedrīkst pieļaut. Otrajā puslaikā var teikt, ka komanda pielika, izskatījās, ka mēs pat fiziski mazliet svaigāk bijām un arī, teiksim, maiņas pastiprināja spēli, jo Kārlis izejot uz maiņu Kinderēvičs, principā izdarīja viss, kas no viņa bija atkarīgs, izrāva visas bumbas un arī Vitālijs Petkevičs malējas pusarks ļoti lielu svaigumu iedeva spēlē. Tā kā arī Igors Lapkovskis, tā kā viss šīs te maiņas, viņas pastiprināja spēli un šoreiz ļoti labi nostrādāja mūsu soliņš. Un, nu, skaidrs, ka šodien es gribu teikt, ka uzvarēja tā komanda, kas vairāk gribēja un, protams, nu, veiksmes faktors viņš vienmēr arī ir. Uz vieniem vārtiem bija moments, uz otram spēle bija līdzīga. Nevienai komandai nevar īpaši pārsvaru iedot, bet tajā pašā laikā, nu, mēs šodien vairāk gribējām. Es varu teikt, ka Vārts šodien nospēlēja pietiekami stabili. To visu, ko viņš varēja, viņš savāca. Varbūt arī vārdu zaudējumu arī bija maza kļūdiņa, es varētu piekrist, bet principā var teikt, ka es esmu apmierināts ar viņu spēli un šodien viņš nospēlēja stabili, pārliecinoši, tā kā tāda liels pretenzijas man nav pret Vārtsargiem, varētu teikt, ka viņam tā ir viena no labākajām spēlēm sezonā. Bet tajā pašā laikā, protams, ka Šarūns ir jauns Vārtsargs un viņam ir zināmas problēmas dažos spēles elementos, tā skaitā spēlē uz izgājieniem, bet nu, būsim pacietīgi, cerēsim, kad viņš progresēs, ka viņš savu spēles līmeni tikai uzlabos un, protams, ka viņam ir daudz pie kā strādāt. Un arī es nevaru teikt, ka es vienmēr ar viņu esmu apmierināts, bet tajā pašā laikā šodien spēle pierādīja, ka viņš var nostāvēt ļoti labi un vērtējot viņu vecumu, es domāju, ka viņa perspektīvas futbolā arī ir vērtējums pozitīvi. Meistarības līmenis ir tāds, kāds viņš ir, un brīžiem viens komponents izdodas, brīžiem otrs. Var teikt tā, ka principā mēs... Principā mēs sapratām to, ka, ja mums kaut kas neizdodas, mums tas jākompensē ar pašu devi un ar milzīgu vēlēšanos uzvarēt, ko mēs šodien arī izdarījām. Un, protams, ka mums ir daudz pie kā strādāt. Arī pēc šīs spēles neviens nekrīt eiforijā. Un es domāju, ka arī Liepāja tā bija tāda grūta lieta. Visu laiku jau viss nevar uzvarēt. Kaut kad ir jāzaudē. Nu, gadījās, ka viņi zaudē pret mums, bet tajā pašā laikā man patika Liepājas komanda. Un es domāju, ka viņi arī likumsakarīgi šobrīd ir pirmajā vietā. Komanda ir interesanta, pietiekami agresīva, ar labu kombinacionālu spēli. Vienīgais man šķiet, viņi mazliet nebija gatavi tādai asai pretestībai no mūsu puses. Viņi bija gaidījuši laikam vieglāku spēli, jo redzējās, ka otrajā puslaikā viņam jau brīžiem nervis sāk neturēt un jau sākās provokācijas kaut kādas un kaut kādas cīgas grūstīšanās, bet tas mums tikai uzrūpa vēl vairāk. Bet līdz tējiem šķita, ka ļoti daudz epizodēs vajadzēja nospēlēt daudz vienkāršāk. Jelgavas futbolisti spēlē daudz epizodēs sevišķi soda laukumā, cenšoties vismaz ar 3 pieskārieniem un ar driblu mēģināt atrisināt situāciju soda laukumā. Varbūt tās vajadzētu ar pirmo pieskārienu mēģināt veidot situāciju. Droši vien, kad jums ir taisnība, tad ir iespējams, ka daudz no viņiem nespēlētu Jelgavā, bet viņas ir Mančesterā vai Barcelonā. Katram līmenim ir arī savs spēlētāja līmenis. Un skaidrs, ka jāvirzās uz to, lai tur nospēlētu kvalitatīvāk soda laukumā. Bet es nevaru teikt, ka es no kāda spēlētāja šodien redzēju tādu nekvalitatīvu spēli. Bija vidē normāli no visiem. Kāds mazliet labāk, kāds mazliet sliktāk, bet es domāju, ka uzvarēja komandu. Man ir liels prieks, ka mēs izdarījām pareizo secinājumu pēc Jūrmalas spēles, jo es domāju, ka ja mēs šodien spēlētu kā pret Jūrmalu, tad rezultāts būtu uz otru pusi divreiz lielāks nekā šodien mūsu labā. Tā kā es esmu apmierināts, es esmu pateicīgs faniem par atbalstu, tas bija ļoti patīkami. Un es esmu pateicīgs komandai par milzīgu pašatdēvi. Es domāju, ka mēs esam uz pareizā ceļa, bet mums ir milzīgi daudz jāstrādā, lai mēs sasniegtu to, ko mēs gribam redzēt no viņiem zaudē. Liels paldies jums visiem! Kā tu vērtē pirmā kārta? Jau!